tā, labdien, 5B! Šodien mūsu sporta stundas tēma – viegla atlētikas sacensību noteikuma apgūšana. Mācīsimies! Hei, šodien ir 1. aprils! Ejam kādu izjūkot! I wanna be free, I wanna just live inside my Cadillac, that is my shit. Now throw it up, that's what it is, in my C-A-D-I-L-L-A-C, bitch. Kā jums patīk? Kā jums patīk? Hello? Sie darf Bilder, Film, Finale, Hormono! Nu, es jau teicu, ka tas ir aprils! Neko jau ir uzrakstīts! Jā, tā mums!